18 Latvijas pašvaldību vadītāji, parakstot pilsētu mēru paktu, apņēmās ieviest jaunās Eiropas Savienības energoefektivitātes direktīvu. Tās mērķis līdz 2020. Gadam nodrošināt 20% ietaupījumu no primārās enerģijas patēriņa, lai veicinātu iesaistīto pušu izpratni par veicamajiem darbiem, Salaspils novada pašvaldība sadarbībā ar SIA Ekodoma rīkoja diskusiju par enerģētikas pasākumu ieviešanu. Šis jau tāds pirmais seminārs par tām reālām darbībām, ko mēs darīsim tālāk reāli, lai sasniegtu jau tos plānus. Jau tuvākajā laikā pašvaldībās tiks norīkots energopārvaldnieks, lai veiktu detalizētu uzskaiti par patērētajiem resursiem. Tādējādi pēc iegūtajiem datiem būs iespējams noteikt nepieciešamos energoefektivitātes celšanas pasākumus katrai pašvaldībai atsevišķi. Tas ir komplekss pasākums, ne tikai tā energoefektivitāte. Ēkām ir bieži vajadzīgi pat kapitāla remonti, ēkām ir vajadzīgi jauna veida siltuma uzskaita katrā dzīvoklī, un tad tas viss komplekss tiek sasniegt šie rezultāti. Pašvaldībās piesaistot Eiropas Savienības finansējumu tiek mainīts gan siltumtrases un apkures skatu, gan siltināts ēkas un uzlabot apgaismojuma infrastruktūra, tādējādi mazinot enerģijas patēriņu. Tomēr tiek secināts, daudz dzīvokļu māju energoefektivitātes uzlabošanā valsts atbalsts esot niecīgs. Tas arī uzskatāms par iemeslu, kādēļ tik kūtri noris to siltināšanas darbi. Ka šādas lietas, kur ir privātais īpašums, no pašvaldības un valsts līdzekļiem nevar tikt kreditētas. Un tas man liekas, ka tas ir valsts pilnīga no tāda vēsa attieksme, tā maigi sakot, pret saviem iedzīvotājiem, pret savām ēkām, kas ir valstī. Valsts ir veiksmīgi atkartījusies no viņu atbildības par šīm ēkām vaļā, atļaujot privatizēt dzīvokļus. Tie dzīvokļos bieži atrodas ne jau tā turīgākā iedzīvotāja daļa, kura nav spējīgi atsevišķi uzņemties šos kredītus. Un ja valsts atbalsta caur pašvaldībām vai caur savu valsts investīciju attīstības aģentūru netiks sniegta, tad nekas arī labs nesagaidot. Viena no tēmām ir, kā nākotnē panākt gan izpratni, gan arī saprotamākas un pamatotākas izmaksas arī no patērētāja puses, lai patērētājs saprastu, kāpēc viņam jāmaksā, pa ko viņam jāmaksā, un kas viņam ir jādara, lai viņam tās kopējās izmaksas galu galā būtu mazākas. Apsaimniekotāji pārstāvi atzīst, pašvaldībām tāpat kā valstī esot jārāda piemērs iedzīvotājiem, nepieciešamos pasākumus ieviešot to pārvaldībā esošajās ēkās. Jāpiebilst, pēc statistikas datiem galvenās enerģijas patērētājs un CO2 emisiju radītājs ir tieši pilsētas, tam dēļ primāri esot jāuzlabo energoefektivitāte tieši tajās. Zane Dāva, Artis Supa, Ogres televīzija.